Treneriem jautāja, vai pretinieks bija ar ko pārsteidzis. Tagad Kovaļevskis cenšas apspēlēt Briedi. Briedis arī šoreiz pēc standarta situācijām ļoti bieži izmanto tieši šādu metodu. Asi piespēlts ar vārtu priekšu uz tālo stabiņu, neko daudz nesarežģījot. Met pa vārtiem Edijs Šembergs un spēles 10. minūtē. Ragovskis ar bumbiņu, spēlētājs, kuram iespējams vissarežģītāk atņem bumbiņu, šo līdzdarbības tā metienu, pēc tam pie atlēcošās. Tagad pats jau skatījās, ko darīt tālāk un līdz galam nenokontrolēja bumbiņu nemaz. Iespēja pretbrukumam, Tiltiņš, Jančevskis, Trofimenko un Šenbergs Edijs. Trofimenko vārti! Ko neizdodas? Pirms tam to izdodas Urbo. Izdodas Nikolosam īsis bumbiņu, bet pie tās pirmais nonāk Polis. Pēc tam Saņā. Šenbergs met pa vārtiem, viņam metiens. Neizdodas iespēja pretbrukumam. Ragovskis, tā bija piespēle uz Niedrai. Pēc tam Niedrai vēl viena pozīcija vārtsargam. Ragovskis iet uz metienu pats. Tā ir piespēle uz vārtu priekšu un Dilants Kronetāls. Spēles 19. minūtē. Šērs labi pretinieku aizvārtē pret Vanagu, pēc tam gan Vanags atgūst ātri bumbiņu. Pret viņu būs noteikuma pārkāpums un būs atkal minūte un 10 sekundes. To skaidriskajā vairākumā. Met pa vārtiem Mētra, atvaira Briedis. Guvis vārtus. Spēlējot vienādos sastāvos. Jančevskis. Viņš piespēles Trofimenko. Trofimenko uz vārtu priekšu uz Jančevski. Un šī kombinācija nostrādā. Niedrais, ies uz metienu Rudolfs. Nē, tā ir piespēle. To labi nolasa Blomfelds. Iespēja pretbrukumam. Niks gan met. Briedis atvaira. Auziņš pēc pagrieziena. Pēc tam vēl viens metiens bumbiņu. Nosūp parāda, ka daudz cīņas gar apmalēm. Daudz sanāk pagriezt bumbu. Tagad Šembergam gan laba pozīcija. Viņš arī met un iemet. Edijs Šembergs šovakar jau otro reizi ir precīzi. Ragovskis. Daudz ar bumbiņu. Beigās to Kovaļevskis viņam nočiep. Iet uz vārtiem, met nedaudz garām vārtiem Rolis. Arī viesiem. Škutāns nāca laukumā, ja nemaldos pirmo reizi šovakar. Tas būs tikai uz kādu nomaiņu, vai mēs redzēsim slaiku Raitums met pēc standarta situācijas. Izdodās atgūt vienus vārtus. Vārtos pret Burbo. Pa vārtiem Pols garām, pēc tam izlec bumbiņu. Dilants un vēlreiz garām vārtiem no ļoti labas pozīcijas. Atkal Jānis Ragovskis viņu atrada. Kronetālam divas izcilas iespējas. Vienreiz viņš pat līdz galam nesvāc bumbiņu. Tagad tālāk pretnieku vārtu priekšā un Olbrok to raida vārtos. Un šeit laikam Raitums. Trauc uz priekšu, piespēl uz Akmeļlauku. Neizdodas domam līdz galam pielikt noju. Pēc tam viņš krīt. Es atvainojos, krīt Blomfelds cīņā pret Akmeļlauku. Akmeļlauks. Škutāns. Labi brāns ar roku atvaira. Tam labo kļūdu. Tagad veic arī sācinājumu. Vītols. Bergmani. Pazaudēt bumbiņu. Iespēja vēl pretbrukumā doties. Blomfelds tomēr netiek uzreiz pie metiena. Pēc tam gan izmet. To labi atvaira Briedis. Izmet vēl Kristers pa vārtiem. Vēl nesen notikušajā pasaules U19 čempionātā Ārts bija treneris Kristeram. Abi pārstāvēja kopā Latvijas U19 izlases. Tagad viens par otru Leksis met un iemet! Kristers Leksis tiek pie vārta. Vēl gados jauno spēlētāju atspoguļo ne tikai šajā spēlē. Vanags triec bumbiņu uz balku. No visai tuvas distants. Pārmet to pāri vārtiem. Šērs.
Laukuma vidū tiek pie metiena un Aleks Šērs iemet arī otrajā pusfināla spēlē. Jā, viņš tieši guva šādā manierē vārds, tas gan bija nedaudz tuvāk vārtiem. Šķiet, kad arī bija lielāka satiksme vārtu priekšā, tagad īsti nebija ne savējie, ne pretinieki tur. Leksis nav bumbiņu tomēr vārtos. Pēdējā brīdī Briedis, kas tur būs veiklākais. Arī Ragovskis šoreiz kļūdās, tas varbūt nav tik bieži. Tiltiņš met pa vārtiem, izdodas pretuzbrukumā noķert. Tā varētu būt Talsu vājākā pozīcija. Gan šajā sezonā, gan arī šajās izslēgšanas spēlēs. Labi izspēle uz vārtu priekšu, tur laukumā nācis uzvarētāji pēc šīs epizodes. Neiemet polis! Kovaļevskis. Vanaks tur jau steidz Bergmans, noteikuma pārkāpums Mārisam. Un tagad. Leksis. Iet uz velkošo. Augsts pacelt noju vārtu priekšā. Tiltiņš lēnā marnierē. Pret Briedi vakardien gan viņš ir pārspējis Briedi, gan Briedis ir pārspējis viņu. Vēlreiz Tiltiņš un ļoti mierīgi pats. Millers nācis laukumā, arī steidz palīgā un ir veiksmīgāks šajā divciņā. Uzreiz vēlreiz Matīs Vumi iet metienu! Briedis atver. Tas tik būtu kaut kas uznāk. Laukmans spēlē Vītolam, Vītols met pa vārtiem. Akmeņlauks met un iemet. Arī otro spēli pēc kārtas. Banders. Met pa vārtiem, laba pozīcija vārtos Brantam. Kovaļevskis. Briedis sekmīgs vārtos. Spēl uz Laukmanu jāmet. Laukmans nemet. Izdomā kaut ko lieki darīt, ar ko eskalējās ar kļūdu, bīstamu momentu. Varbūt uz lapiņu, tikai Reidzāns pasteidzās. Krīt Banders. Viņš ilgāku laiku guļ. Mīlers. Triec bumbiņas priekš, tur jau Lapiņš. Piespēlē Leksim un Leksis gūst otros vārtus spēlē.